Kurzemes dzejas dienu programmā 12 dzelzceļa stacijās Latvijā. Tukumā, Siguldā, Jelgavā, Spārē, Kuldīgā, Saldū, Reņģē, Liepājā, Valmierā, Ogrē un Rēzeknē norisinājās muzikāla literāra interaktīva akcija jauniešiem sirds uz perona. Tā kā dzelzceļa stacija vairs Ventspilī nefunkcionē, nācās improvizēt autoostā. Diena iesākās ar nedaudz māksliniecisku pieskaņu, kad sestās vidusskolas skolnieks skolotājs Zandas Bītis vadībā ar krāsainiem krītiņiem apgleznoja autoostas peronu. Skolēni ir sagatavojuši dzejoļus, savmīnas dzejoļus. Arī pašcerētas dzejoļus un arī muzicēs pa starpām. Pareja klausīsies, varbūt kādam radīsies iedvesma arī kaut ko noskaitīt. Tas tāds improvizācijas pasākums vairāk. Kas tad ir šie skolēni, kas piedalās šajā pasākumā? Vai tas bija tā piespiedu labprātības princips vai kā tas notika? Sākumā domāju vispār, ka būs ļoti grūti iesaistīt jauniešus, bet izrādījās, ka viņu vēlme uzstāties un runāt tad, kad viņi var paši izvēlēties, ko viņi grib runāt, ir tiešām liela un bērni nāc labprātīgi, pamatā labprātīgi, nevienu ar varu nespiedām. Arī dzejoļi ir ļoti dažādi. Sestās vidusskolas bērni runās, būs arī no ceturtās vidusskolas. Vidusskolēns, kurš pats raksta dzejoļus, arī es ļoti ceru, ka viņš nolasīs kādu no saviem darbiem. Arī no sestās vidusskolas 11. Klases ir divi jaunieši, kur paši ir uzrakstījuši brīnišķīgus darbiņus. Tā kā tīri brīvprātīgi. Dzejas lasījumos jaunieši lasīja dzeju pēc paša izvēles. Tie bija dažādi latviešu un krievu autori, kā arī drosmīgie prezentēja paši sacerētus darbus. Piemēram, Airita lasīja dzejnieka Kārļa Vērdiņa Kamtumī. Dzejoli, kas iekļūst pēdējo gadu labāko mīles dzejoļu topā pasaulē. Bija tā, kad vienu dienu aizēju uz skolu. Skolotāji pasaka, kad viņi atradus dzejoli priekš manis. Es jautāju, nu kā priekš manis. Viņa teica, ka nu, es viņu izlasīju un tu biji pirmais cilvēks. Un man bija tāds, jā, viņa to lasīs. Noteikti Airita. Tāds labi. Kāda ar tev šķiet tā? Nu, man viņš ļoti patīk pašai. Viņš ir... Nezinu smieklīgi izklausīsies, bet rēdienu. Un tur iesaistīts rēdienu un rēdienas visiem jauniešiem tā ir kaut kas vēl. Un jā, man šis patīk. Tev tomēr neliekas, ka tas ir par mīlestību, bet vairāk par rēdienu? Es nezinu īsti. Varbūt arī it kā tas ir par mīlestību, bet to mīlestību tik ļoti nejūt cauri. Varbūt, ja iedziļinās tā ļoti. Man patīk tā dzeja. Smieklīgi, bet tā depresīva. Es nezinu, kāpēc tas ir. Man patīk lasīt par to, kas reāli notiek dzīvē, nevis par kaut kādām fantāzijām. Piedalījās lielākoties jaunieši no Ventspils 6. Vidusskolas, bet bija arī viens pārstāvs no Ventspils 4. Vidusskolas. Mārtiņš Lindenbergs ar savu attieksmi un skatījumu uz dzīvi nopietni piesaka sev kā topošo dzejas talantu. Dzejnieku sevī viņš atklājas agrā vecumā. Šajā pasākumā viņš uzstājās ar darbiem, kas tapuši nesen, kā arī ar vienu īpašu dzejoli, kas tapis un veltīts Latvijas dzimšanas dienai. Iet bērns gar jūras krastu, paceļ oli un jūt sirdī siltu. To es atradu savās mājās. Pasākumu apmeklēja arī viens no Ventspils literātiem un vairāku grāmatu autoriem Jānis Valks, kurš, lai gan dzejnieks, tomēr dzejsdienas uzskata arī par saviem svētkiem, jo strādā Ventspils bibliotēkā, kam ir tieši sakars ar dzejoļiem. Autors, starp citu, gatavojas izdot arī jaunu grāmatu. Šis darbs tā kā piedalījās konkursā, bet viņš neaizgāja kā konkursa darbs, bet izdevniecībai patīk. Tas būs par pilsētvides pētniekiem. Anglisas saucās Urban Exploration, latviski pilsētvides pētniecība, vēl latviskāk bradātāji, kas apstaigā vecas rūpnīcas, bumbu patvērtnēs, meklēs zudušās pēdas un interesējās par tādām lietām un vietām. Bet kā tavā dzīvē ar dzeju? Vai tu lasi? Kas tev patīk? Oi, manā dzīvē ar dzeju, nu, teiksim tā, mans mīļākais dzejnieks varētu būt Andrejs Pumpurs, jo viņam ir tāda šausmīga, savdabīga dzeja. Es varbūt no kaut kāda dzejas kritiķa viedokļa varbūt nav laba, bet nu, es neesmu dzejas kritiķis, man šī dzeja patīk, draugi lokā mēs mēdzam palasīt. Dzejas pasākums autoostā bija interaktīvs. Šeit skanēja ne tikai dzeja, bet arī mūzika. Turklāt pirmo reizi notika arī interneta video tiešsaiste. Mēs nedaudz uz divām minūtēm saslēdzāmies arī ar Tukuma.
dzejas dienu rīkotājiem un ceru, ka viņi nelieli ieskatrē dzeju, izmantojot Skype, jo, manuprāt, ir jāsaka liels paldies Agijai, Leimanē, jo viņi fantasti visiem bērniem, kas bija samācījušies, un, manuprāt, ka šī varētu būt arī kļūt tāda kā viena laba tradīcija arī turpmāk. Tas, ka pašvaldības SIA Ventspils reizes triecienīs dzeju un atbalsta šādu veidu daļradu, nav nekāds jaunums, jo daudz ventspilnieki jau ir ievērojuši tradicionālo dzejas autobusu, kas veicinot Kurzemes dzejnieku daļradīgi pa laikam piestāja dažādās pilsētas pieturās. Šī tradīcija aizsākās 2012. Gadā un būs arī šogad, tikai nedaudz savādākā veidā. Autobus ir aizgājis pensijā, teiksim tā, viņš vienkārši vairs nekursē, bet mēs vienalga brauksim pa skolām. Un tā doma bija tieši tāda, lai bērniem parādītu, ka dzeja ir lasām un lai viņus ieinteresētu. Tāpēc arī visa šī sadarbība ar biblioteku sākās un vispār radās tā ideja par dzejas autobusu. Un 17. Mums būs jau trešo reizi sadarbojoties ar Ventspils reizi un 6. Vidusskolu mums būs brīnišķīgais atkal dzejas autobus, kurā vizināsies Guntars Godiņš un arī dzejas skaitīs gan mūsu pašu mūsu literāti. Interesanti, ka Ventspils reisa darbiniece Agija Leimana strādā arī par skolotāju Ventspils 6. Vidusskolā. Tāpēc jautājām, kāda tad ir jauniešu interese par dzeju šajās dienās? Varbūt jums ir vairāk zināms, kāda dzeja tad jaunieši izvēlās, ko viņi lasa, kas patīk? Jauniešiem dzeja sāk patikt apmēram ap gadiem 16, kad sākas pirmā mīlestība, un tad arī ir tas pirmais bums, kad viņi lasa labprāt mīlestības dzeju. Ar dzejoļiem par dabu, par filozofiju, par dzīves jēgu īpaši labi neveicās. Jā, bet tas, kas ir sirdī, jā, un arī tad humoristiskie dzejoļi. Šodien arī mums ir programmā daži tādi tīri ar jauniešu leksiku un ar tādu humoristisku pieeju dzīvei. Un kā tad jūs uzņēmumā ar prozu, ar dzeju arī tiek kaut kur izmantot, lasīt, atliek laika? Reizēm jau, protams, gan lasam, gan izmantojam. Vienkārši, lai būtu par ko pasmaidīt, jo tā dzīves proza reizēm ir tik skarba, ka gribas to dzeju, lai būtu mazliet saldāka dzīve. Mūsu bibliotēkās pieprasījums pēc dzejas bijis vienmēr. Tā stāsta Ventspils bibliotēkas direktore Gita Mārtiņsona un Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija.